Re, viss ēters ir te! Konflikta beigas vēl nav redzamas, taču Krievijas armija pārgrupējas un tiek izdzīta no reģioniem, kas ir tuvu Kīvai. Un Ukraiņa zināmā mērā izjūt uzvaras garšu. Tā Latvijas televīzijas raidījumā Rīta Panorāma šorīt sacīja Latvijas vēstnieks Ukrainā, kurš tikko atgriezies Latvijā. Viņš notikumus Ukrainā salīdzināja ar slaktiņiem 20. Gadsimtā, ko otrā pasaules kara laikā veica nacistiskā Vācija. Man, kas studējis vēsturi, man ir tikai viena paralēle, ko es velku sev, un tas ir ar 20. Gadsimtu, un tas ir ar jukušo apsēsto Adolfu Hitleru, kas līdzīgā veidā lēma, kurām tautām ir tiesības vispār pastāvēt, vai kurām valstīm nav tiesības pastāvēt un eksistēt. Ukraiņu tauta ir sapratusi, ka viņi var efektīvi apturēt šo invāziju, ne tikai apturēt, bet ripināt viņu atpakaļ, dzīt ārā iebrucējis no savas valsts, un ir zināmā mērā šī te, pat varētu teikt, uzvaras garš jau ir iekšā, jā, teiksim, jūtam. Un tāpēc arī vienā daļā ir ļoti kategorisks noskaņojums, vienā daļā iedzīvotāji, ka nekādā gadījumā mēs Ukraina neparakstīsies uz kaut kādiem tur Krievijas diktētiem noteikumiem un ir jāatjauno teritoriālā integritāte valsts visā pilnā apmērā. Psiholoģiski grūtākais periods vēstnieki ieskatā esot aiz muguras. Vienlaikus Ukraina turpina pamest jauni kara bēgļi, jo konflikts aizvien aktīvi turpinās.